ir nāk man tādien šos vakars un es to nevam sakāv. Aizam vārnā. Man una kā divus izāvē, mē jāpatu kūpēr. Čā mērķā pūpārti. Čā kā nās, nagoļā tikko tu gāvā nāpā bof. Tu knēp mējīn. Manza, pēsā, pēlā, forma pēsā, am lēūt šo. Pacele forma tīn. Ar mpūtēv. Fāie, tu rāžīne kōnēn jau, eh? De sarna malahiran. Ah, malahiran la. Fie luna la yu malahiran. Tunggu lukit noru. Cuma jenis yang ini testa mikro ini. Cuma itu. Dewi. Isa, isa. No, setiap apa ini nanain. Pemisah nak kaya makararan sek. Bisa. 1, 2, 6.